tajās dienās svarīgākais ir būt pie dabas un tajā brīdī kaut ko papildēt. Un nevienmēr vajag to profesionālo kameru, kā man ir, vai ko, jūs varat arī to darīt ar telefonu. Un galvenais jums ir jānomaina skata leņķis savām bildēm, lai tās nav tādas kā visiem. Kā pirmais svarīgais noteikti ir tas, kad nedaram tā, ka piebraucam, izkāpjam no mašīnas, nostājamies un vienkārši nobildējam. Noteikti, ka varētu strādāt tas, ka nestāvam vienā līmenī, bet pieliecamies, pietupjamies un bildi jau būs citādāka. Vēl kas ir arī interesanti, varbūt mēģināt, ja mēs esam pie ūdens, tad, protams, tas ir uz jūsu atbildību, bet es pieņemsim, kā es daru, noteikti tie, kas skatās manu portfolio, to ir redzējuši. Pieejam klāt ūdenim un nebaidamies kameru likt tu ūdenim. Tādā veidā mēs iegūstam atspulgu un mēs esam vienā līmenī ar ūdeni. Viens no variantiem pie ūdens ir tas, ka mēs nevis nostājamies šādu un bildējam. Tajā brīdī mūsu bildi ir šausmīgi, garlaicīgi. Vai arī mēs varam izdarīt tā, ka mēs pielaicamies klāt. Šis ir no jūsu atbildība. Es tā daru, jūs paši izlemiet. Kočikiem, kuriem ir live view, mēs varam pārslēgt uz live view, lai redzētu. Un ja jums vēl ir lokāms ekrāns, vispār ideāli. Un pieliekam maksimāli tuvu ūdenim kočiku. Un es iesaku taisīt vairākus kadrus, lai pēc tam varētu redzēt, kas mums tur ir sanācis. Kā vēl viens no variantiem ir tas, ja jūs ļoti baidaties, ka kamera tomēr tiks dubļos vai zālē vai ūdenī vai vēl kaut kur, jums vienmēr līdzi ir roka, kuru jūs varat nolikt apakšā un tad kameru likt. Un šī ir tā jūsu drošības sala, kad jūsu kontakti un baterijas un nekas nenokļūs pie zemes, ir jūsu roka. Roku, ja mēs varam nomazgāt vai notīrīt vai vienalga ko. Ja jūs ieliksiet fočiku ūdenī, tas var maksāt dārgi. Nevienmēr mēs varam pielēkties un uzkāpt kaut kur kokā vai vēl kaut kur. Mēs varam arī stāvēt tajās kājās, bet tad ir tas, ka šeit mēs arī redzam upi. Mēs varam pienākt klāt izkā un nobildēt to upi vienkārši. Un tur vēl viens variants, mainām tos ne tikai skatu leņķi, bet arī caldu, ko mēs bildējam. Un viens no variantiem ir tas, ka šeit mēs redzam tos zarus, mēs varam pakāpties tajos zaros iekšā un nobildēt bildi cauri zariem vai zarus likt priekšplānā vai kaut kā interesanti paspēlēties ar viņiem un tādā veidā radīt interesantāku bildi. Un nākamais cilvēks, kas ir šajien atnāks ar šo upi nofočēs, gan diez vai, ka uztaisīs tieši tādu pašu bildi kā jūs, bet no stāvot kur, visticamāk, ka tādas bildes jau ir. Ņemot vērā to, ka ārā ir pavasars, noteikti visur zied visādas puķītes, tāpat netālu ir arī pūpoli un viss kaut kas, bet vienmēr visiem ir tas jautājums, kā tad iegūt to tuvāko, maksimālo kadru, makro saucamo, ar manumu objektīvu. Kas jums ir jādara? Visticamāk, jums ir, ja jums ir šāda tipa kamera, jums ir 18-5 mm objektīvs, jūs ko izdariet? Jūs aizgriežat līdz galam, kas attiecīgi jūs gadījumā 85 vai manā gadījumā 85 vai 105, vienalga, kas ir jūsu maksimālais zooms. Ja jūs mākat, tad pārslēdzam uz viena fokusa punktu, lai jūs varat vienu to puķes ziediņu arī nofokusēt, lai jums nav visi 9, 10, 80, 100 fokus punkti, kas jums tikai traucēs. Ja nemākam, mēģinam tāpat. Un, ko mēs daram, mēs pieliekam, nevis parasti visi kļūdās, no attāluma iet tuvāk. Nē, daram otrādāk. Mēs pieliekam maksimāli, pat pārspīlēti tuvu ziedam, ja mēs vēl nezinām to attālumu. Un spēļam slēdžu pogu līdz pusē, lai viņš meklē fokus. Un vienkārši attālinamies no zieda, un tādā veidā mēs atrodam maksimāli tuvāko fokusu iespēju, kāda ir jūsu objektīva. Vēl viena lieta noteikti bildējot, nometamies zemē un
esam arī tuvu. Un vēl viena ļoti svarīga lieta, skatāmies manā gadījumā šeit. Saule mums ir tur, man krīt ēna virsū puķēm. Ja mēs gribam viņas bišķiņ, lai viņas nav tik trakas, var to atstāt, bet viņas ir tik maziņas, ka būtu baigi forši, ja viņām būtu gaisma, tāpēc pakāpjamies bišķi nost. Un daram to, ko es jums arī stāstīju. Liekam počiku maksimāli tuvu. Un mēģinam meklēt savu ziedu. Un tad, kad tas ir atrasts, tā. Un arī iesaku taisīt vairākus kadrus, tāpēc, ka mūsu roka tāpat mazliet drusku trīc. Un mēs varam iziet mazliet ārā no fokusa. Runājot par skatu leņķu maiņām, mēs varam arī kaut kur uzkāpt. Tas ir no jums pašiem atkarīgs, cik jūs esat ekstrēmi. Es arī kāpu kokos un ne tikai kokos. Tā kā, un arī uzreiz jūsu bilde ir interesantāka. Jūs nobildējat no augšas. Attiecīgi vai no augstāk vai zemāk vai tā, bet bilde iegūst citu skatu un līdz ar to tas viss ir interesantāk. Vēl viens ieteikums ir tas, kad skatāmies un bildējam caukot ko, kā jau es viņu rūpē rādīju caur zariem, bet arī tās bildes, tā kā būs vēlāks pavasaris caur lapām, caur puķēm, kaut kādu savu ainavu vai ko, piesim šajā gadījumā šeit tiltā ir ļoti forši tādi kvadrāti, un mēs varam izmantot to kā, tā kā rāmi vai kaut ko tam līdzīgi un nobildēt savu dabas skatu.